Čau! Te Aleks. Vēl nav svētki pienākuši, bet drīz jau būs klāt. Ko es jums gribēju pateikt? Paldies visiem par šo sezonu. Aleks radās šo sezonu. Kaut kādas tur pigoriņas visādas taisam un tā. Būs vēl jaudīgāk, būs forši. Šis gads mums bija vispār mūsu sportistiem. Forelisti dabūja godalgotas vietas pasaules čempī. Visu cieņu viņiem par to. Malači bija lielas sacensības Rīgā. Visur citur Latvijā vēl visādas sacensības arī pa visiem covidiem pa virsu. Tā kā paldies visiem par šo sezonu. Paldies Copas garšai par tik foršiem raidījumiem un tiekamies nākamajā sezonā. Bām! Tur nav dubultais tāds apakšā, ne? Vajadzēja distanci paņemt līdzi. Tā ir labāk. Vien ieliek tādu uztainīt pirms jāņem. Misija atrast ledu. Bet šāgad sams man te nemaz nav šitī. Un arī palikt uz ledus. Braucam, ne? Jā. Braucam? Braucam. Ir ziema. Latvijai uznāca negaidīt pārpratums. Mums ir ziema. Šogad vispār ir tā, kad bija plānots mums cits pasākums. Atnāca ziema un tagad mēs meklējām ledu, kurā neielūst. Un atradām. Paskatīsimies. Varbūt, ka pat var kaut ko arī noķert. Šis būs tāds ekskluzīva iespēja uz pirmā ledus. Vēl pat nav Ziemassvētki. Es neesmu viens šajos te priekos. Man ir līdzi Ķiržara jumta brālības kolēģi Svens un Imants. Arī palīdzēs kādu ziltiņu noķert. Nu, kaut kas ir jau? Viņi pat nevar bez ekrāniem izturēt nevienu brīdi. Labi, mēs esam kaut kādā nezināmā akal slepenā dīķītī atraduši, kur ir kaut cik stabils ledus. Parunāsim arī par to, kā vispār uzvesties ziemā. Un, nu, lai tā kā nebūtu tā pelde vai vēl kaut sliktāks. Nu, un varbūt noķersim kādu asarīti. Pasties, kāds laiks ir. Ej, tu nost! Vai nu slēpot, vai uz ledu. Barnīgi. Klausies, ko mēs darīsim? Mēs tā kā bļitkosim, ja? Svenam ir motelis. Es tad tā pie jaunā ķeršana. Es domāju, ka es blitkošu toči. Nu jā. Jāsteigā, jāmeklē. Tā ir. Nav ko te blens tajos ekrānā. Vienkārši jā, mēs jau esam 3. Tad mēs atradīsim kādu zīvi. Es tā ceru. Gan jau. Bija pienācis kaut kas. Astaris! Pirmā zivs! Nu, ko es varu pateikt? Pēc 3,5 gadu pārtraukuma Copas garšā ir noķertas zivs no ledus. Bet ir viena problēma. Viņa tieši tikpat liela, kā bija pēdējo reizē lūksnē. Bet tā kaut ko jāsāk. Nu, sev viņa bija, jo es īstenībā ielaidu bļitku, kaut ko tur skatījos un uzreiz tingš. Nu, pirmais prieks ir. Redz, šodien ir atklāšanas sezonas. Kurš mums ir decembris sākums? Rīgā vēl ir. Vakar bija plusi.
Šodien atbraucām te patālu, kā kilometri 150 no Rīgas. Tikām uz ledus, jauns dīķis, visiem viss jauns, jāprovē kaut kas jāprovē noķert. Bet ir jau svētki, uz ledus esam tikuši, ledus ir īstenībā 7 cm. Neticām, bet fakts. Drošībai viss mums ir līdz, bet, nu, pagaidām neizskatās, ka viņu vajadzēs. Bija copīta. Armandam jau zils. Pirmā, lielā. Jāmaina kaut kas jāmaina. Laiks pasakains. Pastieties. Šitas jau ir lielāks, jā, es jau pasties, kā viņš viņu izdauzīja, ja? Kā te tur ir? Vai te var laist apakaļ viņus tur vai nevar laist apakaļ? Nu, droši vien jau, kad īstenībā, ja ir liels bars un liels dziļums, tad to laišana apakaļ varētu būt, kad ir švaki. Bet šajā gadījumā mums ir tājā mazā dīķītī izklaides pēc jau to zivi nemocīsim. Jo tā ir tomēr, kad mēs esam novērojuši arī ar laivu aparātiem. Ja liels bars ar asariem un viņi visi nāk līdzi, un tad no ziemā uz āliņu viņi nāk. Un pēc tam, kad palaid, tad viņš tā kā izšķaida to baru, un tā tomēr ir, kad tā atlaistā zivs vai nomukusī zivs var to baru izšķaidīt. Man ir tāds upgrades, un vispār viņš baigi palīdz. Tā ir visparastākā tur salmo blitka, un tur viņiem ir tāds maziņš, kaut kāds tur sarkanais uzlikts. Vispār tas palīdz. Pasties, šitajā ziemā jau ir 3 asari, tā ir liela veiksme. Interesanti, ka tikai pa vienam no āliņa. Parasti šitie te maziņie dzīvo visu tur barā. Bet, nu, pagaidām priecājamies par to, kas ir. Tā taktika tāda, kad, nu, kaut kādas tur, tā grūti pateikt, 2 minūtes varbūt. Pāris reizes es parasti uzraustu. Un tad, pa lielam jau, ja viņš tur ir, tad ir kaut kāda copīta, jūt. Kaut kas ir, un tad tu vari viņu tur vēl pakacināt. Ļoti labi strādā, tā kā arī ar mormišku vienkārši tā, piemēram, no bļitku spēlējāt. Pieksim, uzrāv vienreiz, otrais, višķiņu, pakacinām viņu. Čik, stop. Un tad viņš, un tad ja vēl ir 400, tad ir vispār liels acis. Ziemā tās zivis visas var reizināt ar 3, neimant. 300 asars ziemā. Tas jau ir vispār monstrs, tā kā kilogramni, mēs mazāk. Nu, protams, tur pējpusā tur jau un alūksnē tie kimlaki. Nezinu. Nu, šobrīd situācija tāda, ka mēs esam atraduši vienīgo vietu Latvijā, kur ir ledus. Droši vien. Jo ir tā, kad augstums uznāca, kā te visi saprata. Bet uznāca arī liels sniegs, un tas ir ļoti slikti priekš ledus. Viņš nekur neuzsalst. Mēs tur bijām vienā meža ezeriņā, arī sniegs ir pa virsu kārtu, un apakšā ledus nav. Viņš tā kā izolācija strādā. Un nekā, un alūksne arī nav. Augstums ir, bet ledus nav. Un tas ir īstenībā tāds arī bīstams. Tā kā to ir jāskatās. Citreiz bez sniega var uzsalt tur 2 naktīs riktīgs ledus, bet ja ir sniegs sasniedzis kā tagad, tad viņš īsti nesalst. Un te ir tāda atklāta vieta, un droši vien, ka tas sniegs ir bijis nopūsts nost, un tad viņš ir labāk uzsalst tāpēc. Nu tā. Nu, katrā ziņā pirmajā ledu vienmēr ir ar vergu jāiet.
Viņš tur tik. Viņš ņem to piekarināto mormišku. Nu, ne mormišku, bet to trojņiku. Ir tādi mazie brīnumi. Sveiciens pingvīniem! Labdien! Jūs tur no Pējpus? No 6. kilometra. Kā tu tur ir? Tas pats, kas te, nekas. Kaut kas rausta? Tur bija, jā. Tur, jā. Viens pat iesita tā, kad es domāju, būs lielais. Aha. Nu, sīkai ir, jā. Es atšķapos uz to. Arī. Tur līdz. Tik daudz zāles. Tur ir zāles daudz. Tā, kad... Kur es Un dotu? tur ledus paliek sūdīgāks uz menīti. Jā, Nē, tā vajadzētu būt. divreiz plānāks. Es tur nelīstu. Negribējās riskēt. Man tāds sajūta, ka viņi sēž tajā zālēs, tajā paklājā iekšā. Nu jā, viņi tur īstenībā pie tām zālēm tāds āliņš, kas nav tā kā pilnīgi zālēs, bet kur ir blakus, tur uzreiz uztečīja kaut kas. Jau laižam, netējam laikiem, laižam turien. Čekojam to dīķi. Ar to ledu mums ir tā, ka ledus ir drošs, jā, to jau zināt, kas ir tikai viskija glāzē vai leduskapī. Tur ir nianses, tāpēc, kad jau prasa cilvēki, nu kas ir, nu cik ir biezs ledus, nu kāds ir drošs ledus, cik biezam jābūt ledum. Nu to nevar atbildēt viennozīmīgi, tāpēc, kad ļoti nosaka to, kāds tas ledus ir. Piemēram, ledus, kas ir uzsalis uz tīra ūdens un caurspīdīgs, jā. Viņš ir ļoti izturīgs. Tur diezgan pat maz centimetru var noturēt cilvēku svaru, bet savukārt, piemēram, kaut tā kā ir tagad situācija, kur ir sasalis sniegs, saputināts, jā, tas ir visbīstamākais, jo viņš var būt vienkārši sasal uz putra. Nu tāds, vai ne? Un viņš var būt pat 20 centimetru biezs, un vienalga jūs varat tur viņā iekrist vai ielūst. Bet, nu, kas ir obligāti vajadzīgs sevišķi sezonas sākumā un vispār jau ir tātad vērga, cirtnis, ar kuru var pārbaudīt katru savu soli. Un svarīgi to būtu arī saprast, kad nu, nevis mēs tur kaut kur, es redzēju cilvēki iet un kaut kur tur šitā te tur kaut ko tur es sevis, bet jācērt ir tieši tur, kur tu liksi kāju un priekšā sev, kur tu iecirti, tad, ja ir droši, tad ej, nu, un tā mēs pārvietojamies. Jā, tur, kur mēs esam iecirtuši, nevis kaut kur tur tā, vai ne? Nu, protams, kad ja ar vienu sitienu var izsist caurumu, nu, tad tas nav, tā kā nebūtu baigi droši, vai ne? Nu, protams, kad šitie te nagas, tos vajag vienmēr līdzi kabatā, vismaz kabatā vai ap kaklu. Nu, viņi ir dažādas konfigurācijas, bet tas ir vajadzīgs, lai varētu ieķerties, kad nepieciešams ledu, ja? Jo savādāk jau var izslīdēt. Vēl tāda lieta būtiska par to, kur ir bīstamākas vietas un kur nav. Bieži vien ir tā, ka pie krasta ir ūdens uznācis virsū vai vispār ledus nav. Un teiksim, pati krasta zona ir pati, varētu teikt, bīstamākā un ar vissliktāko ledu. Un tāpēc bieži vien ir tā, kad pie krasta nav ledus un savukārt iekšā ir labs, kur varam apstīties apmēram, ja šitien te tieši tā vieta, nu, kas ir pie krasta, kur sajiet kopā. Nu, šajā situācijā te ir diezgan labi, bet vispār šitādas vietas ir bīstams, vai arī kur meldri nāk ārā, ja? Tāpēc, ka tur tiek gaiss pa vidu un tas ledus nav drošs. Tur arī var, nu, mierīgi arī iekrist iekšā, teiksim, šitādas vietas, ja? Un tagad viss te labi sasals, bet, nu, principā, tas vienkārši būtu jāņem vērā, nu. Tāpatās, ja jūs redzat kaut kādas izmaiņas ledu, nu, ir balts un tad ir kaut kāds melns. Tas melns nenozīmē vienmēr, ka tur būs sliktāks, tur pat citreiz ir otrādi, bet, nu, tas ir jāņem vērā un uzmanīgi jāiet. Un tad tātad šitā te uz priekšu, vai ne? Tur, kur mēs taisamies iet, tur mēs arī cērtam. Nu, tā. Ja grib peldēties var, tas ir veselīgi, bet tad vajag ar zāģi izzāģēt un tad lekt. Ar visām drēbēm nevajag lekt. Šogad cerams būs tas gads, kad
ka tā ziema nebūs šitas pārpratums tikai, bet būs arī ilgāks tas ledus. Tajos vārdos atkārtosim, ko tu mēs varam britkot. Nu, tautā šitas ir iesaukts pa britku. Ķert ar mormišku tārpiņiem, tas ir savādāk. Tātad ziemā mēs varam, populārākais ir šāda veida bleķīšiem, ja, ko sauc par britkām, kas imitē tādu kaut kādu mazu zivtiņu, kas kustās. Un tad ir divi veidi, tāda āķīte, kas kustās, piekarinām, vai, piemēram, šādu, kas ir fiksēts. Nu, tā kā tie asarīši maziņi, un tā kā šodien arī laikam negribīgi, vai kas viņam tur ir, vai kur imanta ķēra ar fiksētu, viņam nebija copis. Bieži vien tādu kūtru asarīti šitos te vairāk izkacina. Bet te viss būtu labi, bet ir viens mīnus, ja tev ir tie asari tomēr sāk ķerties daudz, tad viņi to trīsdžaburu mēdz ierīt riktīgi dziļi, un ar nosalušiem pirkstiem viņi dabūt ārā grūti. Tad ir tādi ar fiksētiem āķiem ir daudz labāki. Nu, un tad tālāk jau ir lielāka artilērija, balansieri, vaibi. Nu, tā kā man te varētu uz kaut kādu līdaku, tad varētu balansieris mēģināt. Tur, protams, vajag citu makšķeri, cietāku kātu, resnāku auklu, 0,3 auklu, kaut kādu 0,35 auklu. Mierīgi var likt resnu auklu. Nu, blītku makšķerītai man ir 0,16. Nu, 0,16, 0,20 tā. Tas būtu optimāli. Tās blītkas atšķirās ar svaru. Vieni smagākas, vieglākas. Nu, ja ir seklas, tad jāņem ir mazas vai vieglas, lai viņas planētu savādāk. Ja jūs tur babītai karināsiet šitādu te enkuru, ja, viņam jau nekāda spēle nebūs. Viņš tur tā tauzīsies tā kā enkurs tikai. Šitas savukārt uz lielā dziļumā pēpusā, piemēram, ļoti labi. Šitā ir tā kā zanderta makšķera paštaisīta no salauzta spinninga spitas. Nu, citiem patīk ar tām tā kā maziem multiplikātors polītēm. Man patīk ar šito, jo viss ir ļoti viegli. Kas tad tas tāds? Pirmais šīs sezonas asarītis. Super mazu blitkiņu. Es domāju, ka tagad visu laiku -9. Tagad ir jā. Jā. Ir augsts. Tā putra tur būs maši piesalus tā krastā. Jo šeit jau foršs ledus, tad pasies, mēs mierīgi staigājam. Tur tāds bišķiņ plānāks, bet vispār ir, jā. Bet viņš ir staigājums. Ja nevar ķert, tad jāstāst makšķernieks šitie stāsti. Nu. Pastāst, kā tev labāk patīk ziemā. Kas tev vislabāk? Kā man labāk patīk ziemā? Jā, kā tev patīk ziemā makšķerēt labāk? Zini kā, es pagājuši gadu uz Babīti braukāju diezgan daudz. Braukāju daudz uz Babīti, Seklais ezers. Īstenībā es jau biju sagatavojis mājas darbu, braukājot ar laivu jau sen, sens gads atpakaļ. Skatījos vietas, kur man liekas, ka varētu būt zivs, asari konkrēti. Tādi pleķīši, kur tādi nav baigās zāles, un arī tas nostrādāja. Pagājušo sezonu bija forša baba. Ak, tu viltnieks? Nu, protams. Brauc, ietaču līdz GPS, iesit točkas. Bet tā uz dūlo baba beigu, nav tik viegls ezers. Tur daudz sapropels apakšā ir. Uz blitkām arī? Jā, uz blitkām pārsvarā. Uz šķērsenēm mazajām 3 centimetrīgajām. Tā kā tā. Tā Babīte bija baigi labā. Bet mājas darbs jāsagatavo tur pirms tam tāds ieteikums. Ja kāds grib braukt uz dūlo, var, protams, uzrauties tur uz to asaru, bet Nu, ja jā, tu gatavojies pirms tam, izbraukāji to laivu, paskaties, kur tāds smukāks pleķīši ir. Un tu viņus... Nu, tu jau viņus redzi. Iesit punktu. Vai kāds gudrs cilvēks? Bet tā jau vajag. Jā. Uz dūlo baigi reti kaut kas ir.
Nu jā, Skaidrs. Nu, dod labi. ķeram. Atbraukuši svešu vietu esam. Uz svešu vietu. Jā, nekas te nav zināms. Nekas te nav zināms. Nezinām ūdens tilpni. Nē, nu viņa ir zināma. Viņa ir zināma, bet tā kā ziemā daudz te nav būs. Tā mēs mēģinām noķert. Ko mēs mēģinām noķert? Kas ķerās? Cik tad dziļš? Otrs. Maz tā jau. Maz. Zāļēns apakšā. Nē, nu tā ir tie maziem dīķīšiem, bet tu jau neko nevar darīt. Jāķer ir. Un šitā iespējams vienīgā vieta Latvijā, kur var ķert no ledus. Es domāju, ka jā, jo, nu, es nedomāju, ka kaut kur beig šodien varēs tikt iekšā. Ir 7 centimetri. Zivtiņas apakšā ir. Tā ir pusūdenī kaut kāds sīkās. Pienāca klāt līnija. Reku šitā resnā strīpa, reku ir māneklīts. Reku lejam lejā. Un tur blakus. Mēs pacelsim augšā. Tagad viņš aizmuka. Reku šitas bija. Tagad viņš aizmuka. Pamēģināsim vēlreiz. Reku viņš ir. Es izcēlu augšā, bet reku ir zivtiņa. Bet tā ir maza zivtiņa. Vai nu arī viņa nav starā riktīgi un tikai purnu pabāzus. Tā arī mēdz būt. Reku viņš iegāja starā. Bet neņem. Tā, verņieki nestrādā šodien. Uzliku maziņo. Britkiņu sudraps ar bronzu. Ļoti labi strādā babītē. Tiltiņa blitkiņa. Bet šodien nav top. Tev reku nāk virsū uzreiz. Reku uzbruka. Pasties. Pasties. Redzējiet, re? Pasties pirms. Tas ir mazais briema. Man ir līdaka. Tas ir liels. Es domāju, ka astars būs. Jop, cik ar Nu, tā gan ir lielā. Topes garšas ledus līdaka. Viena laikam bijuši, tā ir otrā. Nu, čau! Opā! Aizgāja kaut kur. Labi, ka nenokodu. Es šo cerēju, ka būs astars. Tā bija baiga. Uzreiz te varēja redzēt ekrānā. Tāds. Uzreiz. Līdaka ir, astars ir. Viss kārtībā. Jā. Nu vēl mums vajadzētu zandartu vai reiz 3, jā, ja visas tās zivis būtu reiz 3. Bet viņš jau arī ir, nu šitā bija mēra līdaka. Liela, laba līdaka. Viss ir kā parasti. Visas zivis ir vai nomirušas, vai neņem. Nu labi. Ar šitiem maziem dīķīšiem tā ir un tā baigi neķerās. Bet mums nav daudz lielas iespējas. Mēs nekādos lielos ūdeņos nevaram. Aizbrauksim vēl uz vienu mežu tādu ezeriņu. Nu, kaut ko varbūt noķersim. Es nezinu, ko es vēl varu izstāstīt. Neķerās. Šitādas mēs varam ķert. Un tad mēģināsim varbūt kaut kādu lielāku asarīti noķert. Vispārējo jau ir skaidrs, kā jāuzvedās uz ledus. Nevajag kāpt, kur ir bīstami. Nu, un jāķer. Un tad mēs šodien gandrīz peldējāmies. Piekrastiņā. Nu tā, bišķi pāri celim. Labi, ka pikses kombinzonu pārvilkts pāri zābakiem, tad nepaspēja ūdens ielīties.
Tā. Varbūt par šito maltu izdāt jānāk. Es domāju, ka jākāp. Pingvīnisms saucās. Jā, jā. Tas Jānim jau patīk. Ja kaps, tad ir labi. A tev vergu nevajag cienīties? Tagad sākās tā interesantākā daļa. Pat cik tās zivis neķērās, tad mēs tagad taisīsim praktisko daļu. Labi, labi. Te ir tāds ledutiņš gar krastu uzsalis. Nu, varbūt, ka te būs. Tad gan viņš nav tik drošs, kā bija tajā mazajā dīķītī. Te varētu būt arī bīstamāk. Nu, kā saka, mājās nedariet. Vai kā tur bija. Mans darbs šeit ir padarīts. Paņem šokolādīt tieši. Dašīņu pagulēt. Man arī nāk kaut kā. O, otrais. Tajā pusē šitam, tur ir tā bedra. Tā copēšana bija tajā pusē tā reiz. Šūpojās, jā. Jā, redzi, tur tomēr uz to pusi ir labāks. Te ir tāda lāsama. Es tomēr laikam iešu apkārt. Tur bija zivis, tur arī ledus ir bišķīt. Bet tu domā no tās puses tur nevajag Cik tālu jāiet ir? Nē, tur apmēram veiku pretī tāds nekā laipu tur. Un tu pa krastu aiziet un izkāpt rādi. Varbūt, kas tas tāds ir? No tā varbūt var uzkāpt. Nu, pamēģinam te vēl pāris lunkas. Nē. Nav ko mēģināt jāk turien. Nu, mūsu dakteris aizgāja trimdo, meklēt jaunus vērņakus. Un nāk tas apdāvināšanas laiks un svētki. Un varbūt, ka kādam būs makšķerēšanas karti uzdāvināt, piemēram, Ziemassvētkos, vai jūs kādam uzdāvināsiet, es domāju, to fizisko kartīti. Ja jums tādu uzdāvina, tad jūs varat manā copē viņu piereģistrēt, un viņa paliek, nu, digitāli, ja? Vienādi sakot, jums tad tā karta vairs nav fiziski jānēsā līdzi. Jūs viņu autorizējat, var teikt, savā aplikācijā, un jums viņa vienmēr ir līdzi, ja? Arī, nu, uz citu telefonu un tādā garā. Tā ir viena lieta. Otra lieta, kas mums ir, jā, nu, kam nav kartes, līdz februārim, pērkot makšķerēšanas karti, jūs piedalāties izlozē, kur var vērtīgas balvas dabūt. Ja? Nu, par cik makšķerēšanas karti jebkurā gadījumā ir vajadzīgi, tad tas ir tā kā, nu, ļoti labi, vai ne? No 1. janvāra tātad Salacā un Gaujā sākas licencētā makšķerēšana lašiem un taimiņiem. Arī, protams, kad mana copa aplikācijā varēs nopirkt kā katru gadu. Vēntā nav licence, bet būs. Tātad, cik es saprotu, tur notiek tiek saskaņots nolikums. Sekojiet līdzi, kā arī, kuras pagājušais rādīja copes jaunumos. Tikko parādīsies jaunais nolikums, jaunās licences, tā viņas arī varēs iegādāties. Bet, nu, 1. janvārī uz Ventu lašos taimiņos nevarēs. Īsumā tā. Ķeram, pērkam licences un neslīkstam. Armandi, kas ar tevi notiek? Nu tā, līdz celītim, ja? Jā, tradicionālais celītis. Kā to makšķert tagad dabūt? Tāpēc, ka man vērgi ir tur. Kājas lapi. Bet, kad uz ziemas copi brauc, tad ņem vēl vienu zeķītes līdzi.
100 punktus. Normandi izstāst, cik marķētās šogad noķēra līdeks? Es noķēru vienu marķēto, un kas bija Kaspar līdeki, bet tagad viņi ir mani līdeki. Vispār par čipošanas projektu, kas kopā mums ar Bioru un vīriem šiem, un vēl ir Agrs un Kaspars. Es varu pateikt jums statistiku pēdējo, kas mums ir tagad. Tātad šogad ir 101 zandarts un 58 līdeks. Tas ir ieskaitot arī alūksnes. Ja? Kopā 159 zivis ir sačipotas. Tas ir šogad. Un līdeku vidējais izmērs ir 94,4 cm. Un zandartam vidējais izmērs ir 75,7. Kosmos. Un tas pa visu vasaru, ja, no pavasara sākot. Un līdekas vairāk maijā, jūnijā vai rudenī tagad? Tagad bija, principā visu vasaru viņas tur ķērās pa lielai daļai. Pavasarī Svens ar savu kolēģi, viņi tur izpildījās pavasarī. Tad viņiem tur laiva nobruka un tad viņi vairāk nevarēja. Bet tagad, ko es gribēju teikt, kur sanāk, kad kopā, ja mēs no pagājušā oktobrī jau tur čipojām, un tad kopā jau ir 185 zivis nočipotas. Vispār kapteinis Holms no visām ir noķēris 159. Nē, es atvainojos. Kapteinis Holms no šogad 159 zivīm noķēris 126. Šogad tur viņš ir satrakojies. Bet kas ir pats svarīgākais, tad atkārtoti šogad ir noķerts 6 līdekas un 5 zandarti. Tas tātad ir čipotās zivis ir noķertas. Un līdekas ir izteikts pilnīgi. Es arī to savu līdeku noķēru, principā, Kaspars teica, tur patās arī tur 50 metri, tur patās arī viņi bija. Nākamgad turpināsim. Būs interesanti. Te jau sanāk tā, ka jo ilgāk šis viss notiks, jo interesantāk būs. Tieši. Jā, un tas ir kaut kāds arī jauns azarts copmaņiem, trofeju copmaņiem. Vienkārši sekotai zivī pēc tām. Teiksim, saņem gandarījumu par to, kāds ir noķēris tavu zivi, kur ir izdzīvojis. Viņš jau pie krasta vienkārši ir tīzlis. Pats tā kāns. Jā, mēs nekad nepadodamies. Nekad. Bet šī būs tā reize, kad tu būsi izņēmums. Tāpēc, kad veselība pirmajā vietā. Netiekam klāt mēs tām zivīm. Te viņas ir... Kaut kur viņas ir tur, bet tur nav ledus labs. Tā kā dažreiz ir taktiski jāatkāpjās. Vajag labi, man zem kājām iesit. Rūpliciņa. Te viss te šūpojās, kā nāk iekšā. Skaties, kā vajag. Ja kā te sanāk, mēs visu dienu ķeram, neko lādzīgi noķert nevaram. Operators teica, davai nāc pie kameras. Dod, kad man makšķē. Nejāc ķert. Tā jau arī ir šodien. Tā arī šodien ir. Tas ir slepenais verņaks. Operators. Pa ledu stāvokli šodien. Bija vietām 7, un vietām viņš bija 3 līdz 4, vai ne? Lielākā problēma mums ir tas, ka viņš ir nevis monolīts skaists ledus, bet viņš ir sasēls putra ar nelielu ledutiņu apakšā. Bet redz, kas ir, šeit bija -9 grādu, un mēs no rīta atbraucam, mēs no rīta nebūtu šeit tikuši virsū. Ja? Tā putra tad sasāla pa dienu, un mēs atbraucam uz kājiem 2, un 2 var jau staigāt. Protams, prātīgi, bet var staigāt. Operatori, kas ir? Būs zivs? Nebūs. Šeit nav zivi. Paldies, ka pateici. Nevarēja ātrāk pateikt. Izrādās, ka šeit nav zivi. Kamerā nevar redzēt. Nav. Ja filmētājs saka, nav. Zini, jebkurā gadījumā sezona ir atklāta. Viena sezona ir atklāta. Kaut kas aizdomīgs. Nē, nāc tik tuvu. Un viena sezona ir noslēgta. Nav ko vilkt garumā. Kāda tur bija tā ideja? Jā, kāda ideja? Kāda ideja? Ko es gribēju pateikt? Es gribēju pateikt paldies visiem jums. Paldies, ka šogad bija daudz atsauksmes visādas labas, netik labas. Vienmēr bija kādi 6 līdz 8 cilvēki, kam nepatika raidījumi.
dislike saliek, jā, vienmēr arī tiem cilvēkiem paldies. Un, nu, paldies jums. Paldies jums, paldies mums, jā. Jā, Mēs centāmies šodien. Nu, zivs jau bija visiem rokas, mums kā zivs mirt. Nu, nebija beigās izņemot operātoru, jā. Beigās. Bet zivs bija, jā. Cerība mirs pēdējā. Nu, tāds sprīža asarīši. Bet, nu, pirmais ledus. Nu. Jā. Pirmais ledus ir vienmēr Uz ledus tikām, vai nu tas ļoti ir labi, vai nu nekas īpašs. Vai nebija kā nekas īpašs. Ārmēnam pat bija līdaka. Tā bija lielā līdaka. Vienā sakot, sezona ir atklāta. Copas garšas sezona ir noslēgta šogad. Un kas zina, tiksimies nākamgad. Visticamāk.